Pusfināla sērija starp hokeja klubu Zemgalelu un hokeja klubu Kurbats ir noslēgusies. Uz pēcspēles interviju pēc ceturtā mača esam aicinājuši hokeja klubu Zemgalelu vārtu vīru Rihardu Cimermanu. Rihardu, arī sezona ir noslēgusies, tāds mazliet negatīvs notas pastāstīja kopumā par šo fināla sēriju, dod savus kādu punktu. Kā rezumējumu pateikt? Nu, diemžēl, bet patiesība tāda, ka nu, ja nevaram iemest, tad izredzes būs maz. Ar nulli goliem ir ļoti grūti uzvarēt komandu. Un, nu, tur nav citu vārdu. Neaizgāja mums kaut kas. Nav nejausmas. Nolādēti bija tie vārti, nezinu, negāja rip vārtos. Un par četrām spēlēm viens vārts tikai guvām. Un nezinu, ar ko to izskaidrot, bet tā kā. Redzējām, ka visās četrās saistītās spēlēs galvenais treneris Valerijs Kuļibā, bet tieši tev bija uzticēt. Bija tieši tev uzticējis būšanu vārtos. Ko tas tev nozīmē tieši to treneru pusi, kad uz izšķirošiem mačiem tieši tu esi nozīmēts uz vārtiem? Tieši kāpēc? To jau laikam jājautāja trenerim, bet tāds bija viņa lēmums. Un neko vairāk arī nevar komentēt.